Jā, darba gandrīz tagad ir vairāk nekā tajā brīdī, kad degu, jo tad strādāju ugunsdzēsēji. Tagad ir jāatrisina ēkas nedrošās daļas nojaukšana, ķīmijas atlikušās aizvākšana un tālāk nomnieku izvietošana. Un tad jāceļ jaunu. Ar to ķīmijas savākšanu, cik tas ir sarežģīts, vai nu, kāds tas process, tas jau laikam nav tik vienkārši? Nu, ar ķīmijas savākšanu sarežģītākā daļa tagad ir, ka no mūsu puses ir tieši drošība, ēkas, sadegušās daļas nojaukt, lai kaut kas neuzgāšās virsū. Un tālāk jau noliktavu nomnieka prece, viņi arī zina, ko viņi tur glabāja. Un kā tas ir jālikvidē, bet nodarbojās ar to dienesti, šī gadījumā BA, un es domāju, ka viņi zina, ko dar un ko darīt. Es gribēju jautāt, vai ir zināms, kas izsauc ugunsdzēsējus, mēs vienkārši spriedām, nu, vai ugunsdzēsējiem tādos gadījumos ir jāzina, kas tajā ēkā atrodas un ka varbūt viņiem arī ir, nu, ar kaut ko citu jādzēš. Es nezinu, vai to varēja kaut kā novērst, to nelaimi, kas aizgāja tālāk. Ugunsdzēsējs izsauc apsargs, mums ir fiziskā apsardze, un jau pēc tam viņš piezvanīja man, kad ugunsdzēsēji vēl nebija atbraukuši. Tad arī nu, es viņam teicu, lai viņš sagaida pie ūdens ņemšanas vietas, kas arī tā tika izdarīts, ja mums speciāli tāda vieta, kaut gan nu, te izskan versijas, ka nav varējuši atrast, kur dabūt ūdeni, bet tad ugunsdzēsēji bija izveidojuši štābu un līdz tam jau arī es sameklēju nomniekus, kas ir attiecīgais noliktavās un tie nomnieki tika tai štābā nogādāti un arī viņi teica, kas ir tais noliktavās tieši, kāda prece un ar ko dzēst un lēmumu pieņēma ugunsdzēsēji, bet nu es pieļauju, ka tā uguns teiksim, bija tik liela, ka tur viņi koncentrējās tieši uz uguni. Un viņi dzēsa pirmais to, nu, tas seks pēc tam bija redzamas. Šobrīd jau ir skaidrs, policija ir pateikusi, ka tā bija ļaunprātīga dedzināšana. Nezinu, jums nomniekiem ir kaut kādas savas versijas, kuram tur kaut kas tāds varētu būt, kur interesēs? Nu, man nav versijas to, ka to, ka ēkā neaizdegās, nu, teiksim, kaut kādas nepareizes eksploatācijas vai īssavienojumi vai kaut kādu dēļ, to es zinu, tieši tā arī ir, bet kas un kāpēc, to policija droši vien skaidro. Un par tām vielām, kas tur bija, to jau, kā jūs saka, nu, tad nomnieki paši droši vien šobrīd nu, sēž, skatās, vai tur ir sadedzis viss tik daudz, ka tur ir skaidrs, ka nu, nekas jau nav tāds. Kas... Nē, nu tā pirmā noliktava, kura ir medicīnas, nu, tur būs tur bagātinātāji un kaut kas tam līdzīgs, cik man ir informācija, tā ir pilnībā iznīcināta. Tajā izcēlās pirmais ugunsgrēks, informācija ir tā, presē bija un visur, ka viņš nepareizi. Un tad uguns pārcēlās uz ķīmisko preču noliktavu pēc tam. Un tur ir droši vien vislabāk zinās tad, kad redzēs to atlikumu. Un tad arī sapratīs, kas ir sadedzis un cik liela ir tā koncentrācija vai arī kāds daudzums ir nonācis vidē. Pamatā tur ir visādi mazgāšanas līdzekļi, profesionālajiem pienu kombinātiem un restorāniem un viesnīcām un tādi, bet nu, tā kā viņi koncentrētā veidā, tad es neesmu tik informēts tieši, cik daudz tur un kas ir.